Vakar vēla vakarā Harris bija sagādājis patīkamu pārsteigumu jātnieku dalībniekam Ricardo, un Okartes skatuves dzīvoklī gaidāmais notikums paslapus tika apspriests visu pēcpusdienu. Atcerieties, vakar runājām, ka pie Ricardo kas nāks ciemos. Jā. Viņa būs? Jā, es sazvanīju šodien. Jā, jā. Dzirdēji, šodien būs Anna Dribas. 11. Ei, paga. Bet tas ir noslēpums. Tas ir noslēpums. Madri! Nu? Bet tagad, nu, klauso. Atceries, pa ko pa dienu runājām. Zini, kā varbūt vajag nocēst gaismas? Mēs uztaisīsim, atstāsim gaismu pie gultas, ieslēgsim svecītes, mums galda arī uztaisīt? Vai nē? Nu, īsti nē, varbūt tēju vai kaut ko tādu. Kamēr Ricardo tika gatavota tikšanās ar viņam mīļāko dziedātāju, puisis līdz pēdējam brīdim dzīvoja ierasto šova dzīvi un neko pat nenojauta. Ricardo! Kas ir? Kur jāiet? Nu, Ricardo, tā kā vakar runājām, kad tu ļoti gribēji satikt savu elku mūzikā, Annu, vai ne? Viņa taču ir tavs elks. Vispār neko nepateica. Nu, es gribēju tev pārsteigumu sagādāt. Labi, netraucēšu jums sarunās par mūziku. Kā šeit dzīvo? Mūsu. Paldies, ka atnāc. Lai pārvarētu pirmo mulsumu, Ricardo Annu uzrunāja romu valodā. Hai, šķi rakies, romājies. Aha, ļunā. Ļuā, graudiņa. Tu haļusā? Amī. Tu rakies, sāru? Es prasīju, vai vadība lika kaut kādus jautājumus uzdot man, speciāls. Nu, tā kā, un viņi teica, nē, es gribēju pārliecināties, vai tiešām čigāniet, viņi runā, nu, čigāniski, un tas bija interesanti tā. Tu šito arī proti spēlēt? Protams, bet es divus gadus tikai spēlēju. Bet spēlēt, tu gribēji, es to spēlēju? Harry, interesanti. Man trīc rokas, bet es spēlēšu. Pavisam neilgi parunājušies par mūziku un šova sadzīvi, jaunieši jau atvadījās. Nu ko, prieks bija iepazīties? Man arī tiešām prieks. Paldies. Paldies. Kāpēc Ricardienam bija tik īsts randiņš? Jā! Nu, es nezinu, tas bija viss viņa rokās. Kāpēc viņa kopā neuzdziedāja? Jā! Uzdziedāja. Ā, tad mēs to nedzirdējām. Nu, jā, slaveno Ricardiona dziesmu. Kaut kas tur nebija ritī. Es jau to sajūtu, ka viņa grib beigt jau vēl iepriekš. Viņa pateica uzreiz man, kad tu vari pasveicināt Ričs, viņa skatās tevi. Nu, un es arī to arī izdarīju, pasveicināju. Tāpēc ar laikam tā gaisot mī, kad viņa zināja, ka viņa vēro viņas puises, un tāpēc arī tā bija. Nu, čigāniem ir attiecības ļoti, ļoti tādas, nu, taisnīgas, kā saka, nu, viņi nelaiž. Es arī jebkurā gadījumā savu meiteni nelaiž tādu, nu. Man ļoti patika, ka viņi runāja čigāniski, man sākās ļoti, nu, tā viņšīgi, mēs vienkārši skatāmies, neko nesaprot. Es nezinu, kāpēc viņiem varbūt tik īsti bija tā saruna. Man varbūt bija pārāk nobijusies. Viņam jau tas bija dzīves lielākais moments, man liekas, no tā, cik viņa bija viņa dīva. Viņš bija redzējis Cēsīs koncertā, laikam. Un tad viņš esot, laikam, viņā iemīlējies, ja kā jau. Viņš teica, ka viņš gribēja vēl sanāt to, vai nebūtu iespējams kādreiz muzicēt kopā ar viņu. Ar to viņš tik tālu netika. Viņš teica, mēs sabijos un tā. Viņš teica, esmu nervozējis rokas trīcējuši viņus. Ja man patika kaut kāda meitene, es pēc iespējas ilgāk mēģināt pavadīt laiku. Man liekas, viņš neizmantoja līdz galam.